Otrajā sērijā jūs redzējāt maskas aizu, kur garšojām kaktusu saldējumu un baudījām neaizmirstamus skatus, bet jau nākošajā dienā devāmies uz 2 interesantām pilsētām – Garačiko, kas turistus piesaista ar lavas baseiniem, un Ikot de los Vinos, kur apskatījām pasaules vecāko pūķa koku. Un ceļojums var sākties! Visi nevaram vairs izturēt šo karstumu, ir jāiet jālec ūdenī un sēdēsim tikai ūdenī, kamēr paliks nedaudz vēsāks, un tad aizbrauksim līdz okeānam. Šodien Lotte grib sapīt āfrikāņu bizītes. Pastīsimies, sanāks, mums tas nesanāks, bet patreiz lecam baseinā. Viens liels mīnus ir tas, kad atbraucot uz centru, ir ļoti grūti atrast, kur nolikt mašīnu, jo mašīnas tiešām šeit pie okeāna ir ļoti daudz, tieši pašā centrā. Vispār ir saliktas daudz. Leldi kaut ko atrada, kaut kādus augļus. Nu, pavāra saka, kas tas ir? Liels gurķis koka aug. Liels resnes pārgatavojies ko? Asumi tādi, jā. Nu labi, tā arī mēs gudri nekļuvām. Bet otrs atkal plus par mašīnām, ko es gribu pateikt, tas ir, kad visur, kur ir baltas līnijas, šeit un pārsvarā visur gandrīz ir baltas līnijas, mašīnas stāvlaukums ir bez maksas. Jā, tiešām tas ir redz gadījums. Eiropā visi grib uz mašīnu stāvlaukumiem nopelnīt. Ne tikai Eiropā, protams, arī Latvijā viss drīz tiks, arī katrs meža nostūris tiks nopirkts un salikti stāvlaukuma visi maksas aprāti, bet šeit tiešām tas ir patīkami, ka tu vari atbraukt, nolikt mašīnu un neuztraukties, jo par to nav jāmaksā. Atradām tomēr tās meitenes, kas Lottei sapīs bizes. Mēs ar Odi droši vien aiziesim, jā, pastaigāties, parādīsim tās skaistās meitenes, kas Lottei pīs bizes, kas Lottes trāko pričeni uztaisīs ko vēl trākāku. Rodis grib noķert savu pirmo vilni okeānā. Botus jau, protams, jau slāpjas. Tagad ir jāsaslapina vēl pārējais. Nu jau ir arī drēbes nost. Jāiet tik dziļāk. Nu, Rodi, ieej dziļāk. Finito? Žaidlot. Labrīt no rīta. Šodien esam agrāk pamodušies. Iespējams, mums nesanāks arī paēst brokas, jo brokas sāks no 8, bet mums jau 8 ir šodien jābūt uz kuģi. Un šodien mēs braucam uz noslēpumaino Lagomēras salu. Interesanti, ka viņi no mūsu balkona var tepatām redzēt, tepatām viņa stūra mums ir. Stundas brauciena attālumā, bet pirmkārt atšķirās ļoti daba, un otrkārt atšķirās temperatūra, tā ka mēs esam arī paņēmuši jakas līdzi. Ja šodien šeit sola pie mums 28 grādus, tad uz blakus salas ir tikai plus 20, bet saka, esot ļoti interesanta, ļoti noslēpumaina un galvenais, ka tur esot tādas koku sugas saglabājušās, ko esot piedzīvojuši vēl dinozauri. Tas, man liekas, ir tas pats interesantākais, ka tā daba ir saglabājusies tāda pirmatnēja, un to šodien tā tad arī redzēsim.
Nāc, Lotiņ, parādies, kā tu izskaties, kā tev vakar uztaisīja matiņus. Nu, lūk, vakar mūsu Lotiņai tā arī uztaisīja matus, paliec tā galva. Tagad viņa mums ir mazais afrikānis. Lūk, arī Zane un mūsu šodienas tūru operators ar visu gids, ar visu auto. Tāds ir tas mūsu kuģītis prāmis, ar ko mēs dosimies tad uz blakus tūmā esošo Lagomēras salu. Šādi izskatās, kur var pasēdēt mierīgi pa ceļam, paskatīties televizoru. Lūk, tā izskatās mūsu pilsētiņa, kur mēs dzīvojam Tenerifes dienvidos no kuģa. Nu ko, tā Tenerife un pēc stundas uz tikšanos Lagomēra. Ar ko tad Lagomēra pēdējā laikā ir ļoti populāra? Kaut kāds dienas 4-5 apakai bija ļoti liels nogruvums. Mēs to nogurumu neredzēsim, jo viņš ir citā pusē. Bet nu, tā daba tiešām esot tur skaista, tāda pirmatnēja un dažviet arī bīstama. Jo tas nogruvums arī, viņš apraka vairākas mašīnas, patreiz vēl nav zināms, vai apraka arī kādu cilvēku. It kā saka, ka nē. Nu, ko laipni lūgti Lagomēras salā. Tagad mēs esam izbraukuši tātad no mūsu kuģa. Kreisajā pusē paliek osta. Un mēs atrodamies galvaspilsētā. Tātad galvaspilsētā atrodas salas galvenā osta. Galvaspilsēta saucās San Sebastián de Lagomera. Tāpat arī saucās tātad osta. Es jums teicu, ka visādas mums palmas savestas no visādām pasaules malām. Šīs konkrētās, kas mums ir kreisajā pusē, izskatās tā kā tādi pudeļu kāti, ja? Tās ir atvestas no Kubas. Un citreiz tās palmas arī sauc par Kubas cigāriem, jo tas stumbrs atgādina cigāru. Tas stumbrs ir īsts, nav krāsots, nekā tāds viņš dabīgs. Šeit aktīvu vulkānu vairs nav. Atšķirībā no Tenerifes, šī sala vairs nav seismiski aktīva. Šeit pēdējais vulkāna izvirdums ir bijis vairāk kā 2 miljonus gadus atpakaļ. Dažreiz šo salu arī sauc par Kolumba salu. Kāpēc par Kolumba salu? Ekskursijas beigās mēs apskatīsim māju, kurā kādu laiku ir uzturējies, dzīvojies šāds te slavens cilvēks. Tāpēc Kolumba sala. Iedzīvotāju skaits apmēram 20 000, 22. Laikam pēc pēdējiem datiem bija. Atšķirībā no Tenerifes šeit nav nevienas Mercadonas, tad šie te veikali, tirzniecības veikali, pārtikas. Šeit ir mazie veikaliņi, nav lielveikali, nav tirzniecības centru, nav McDonald's, nav Hesburger. Ja mēs atkal tā salīdzinām ar Tenerife, tad tomēr galvenais ienākuma avots ir turisms. Jā, cilvēki strādā turismā. Tad šeit galvenais ir lauksaimniecība. Ir arī attīstīts turisms, vairāk tas ir trekking turisms, jā, kad šeit ir ļoti daudz taku, pa kurām var staigāt. Un galvenokārt turisti ir vācu tautības, vāciešiem tā patīk. Šeit patīk arī Vācijas kanclerei Angelai Merkelei. Šeit ir daba, jābauda daba. Nu, mēs brauksim ar jums tagad augšā kalnos. Lagomēras sala arī nav tik augsta kā Tenerife. Lagomēras augstākais punkts ir gandrīz 1500 metri virs jūras līmeņa, un augstākais punkts saucās Alto de Garajonai. Nu, Lagomēra arī ir krietni mazāka par Tenerife platības ziņā. Tad Lagomēra mums sanāk, tagad, kad mums ir 8 salas, jāsaka, tad Lagomēra ir
trešā mazākā. Vismazākā ir La Graciosa, tad otrā mazākā ir El Hierro un La Gomera ir trešā mazākā. Te jau arī banānus droši vien. Šeit arī redzēsiet, banānu plantācijas būs. Cilvēki nodarbojas ar lauksaimniecību, kartupeļus audzē, tomātus, visādus dārzeņus, augļus. Un ir vairākas ražas gadā, tas ir arī Tenerifē, tāpat arī šeit La Gomerā. Kartupeļus, tomātus, piemēram, novāc 3 līdz 4 reizes gadā. Nav tādas vienas ražas gadā, jo šeit nav ziemas. Ja tad vienu ražu novāc, stāda nākamo. Mums arī drīz būs pirmā apstāšanās vieta, būs skatu laukums. Un no skatu laukuma varēs redzēt ļoti skaistu lielu ieleju, kas saucās Čehelipe. Nu jā, kur ir tas viens no dambiem. Tagad ir savs. Kopumā La Gomerā ir 30 dambi. Un, kā es teicu, ir dziļi tie dambi. Un atkal atšķirībā no Tenerifes, Tenerifē cilvēki dzīvo augšā kalnos. Šeit vairāk ielejās. Jo ielejā tad sakrājās ūdens. Un sanāk tā, kad sanāk tā, ka tās ielejas tā kā oāzes. Nu, tagad mēs izbrauksim cauri šim tunelim un būsim salas ziemeļu pusē. Un tad labajā pusē lielā skaistā ieleja Valle Ermigua. Starp citu, ieleja Ermigua pasaules meteorologi ir atzinuši, ka šajā ielejā ir vislabākais klimats augiem. Pasaulē? Jā. Viņi skaidro to tā, ka šajā ielejā ir ļoti liels mitruma daudzums un gaisa temperatūra nenokrīt zemāk par plus 14 grādiem. Un tas ir tieši tas, kas augiem patīk. Vēl man, kas ļoti patika, man patika tas dārziņš, kur mūs ieved iekšā, kur varēja redzēt visus tos augļus tuvumā, kā viņi aug, banāni. Reku banānu ziediņš pavisam tuvu var redzēt, ja? Un šitie ir mazie banāniņi. Jā, tikai šitie nenogatavosies. Nokritīs, jā. Nokaltuši jau tā. Šitie tad nogatavojās, šitie tādi. Sanāk tā, ka starp tām ziedlapām sīrupiņš, suliņa, salds tāds lipīgs, starp ziedlapām sāk aizmesties mazie banāniņi. Tad šeit bija arī ziedlapas, tikai tās lielās ziedlapas krīt lejā, atmirst. Un tad šie mazie banāniņi, tad pārošās par šādiem. Nik šie vairs neattīstīsies. Reku šis arī marakujas. Reku zied. Jā. Žēl, ka nevar redzēt tās gan stāsts. Zieda vietā viņi būs, jā? Jā, zaļi bumbulīši. Un pēc tam, ir dažādas šķirnes. Viena ir lilā krāsā, viena ir dzelteni. Mango. Mangas. Jā, ko viņi sauc par mangas. Mango ir tie, kas ir dzeltenīgi. Mangas ir zaļi, sarkanīgi tie mango tādi. Tādi ir kādi mūsu veikalos redzēti. Avokādo kokos karājās. Papajas, jā. Nu, man ļoti patīk tādas vietas. Iedevu arī mums turpat uz vietas pagaršot tos banānus. Protams, atkal milzīgs paldies Zanei, kas mūs izvadāja, izstāstīja, arī bija sarunājusi kafejnīcā, mums pa ceļam bija ēšana un arī bija
tādu svilpošanas paraugu demonstrējumu parādīju un izstāstīju par to svilpošanu, kas uz tās salas, kādēļ viņi švilpo tā. Agrākos laikos viņi nodeva ziņas svilpojot. Tas sākās jau no goņu laikiem. Un, kā redz, te ir lieli kalni, lielas ielejas. Lai nodotu ziņu viens otram un netērētu laiku ejot vienam pie otra, viņi šo ziņu nodeva ar svilpošanas palīdzību. Viņi izsvilpo vārdus. Un vēlāk, kad šeit ieradās spāņu iekarotāji un apmetās uz dzīvi, arī viņi saprata, ka šī svilpošanas tehnika tā ir nepieciešama, lai sazinātos. Un sāka svilpot spāņu valodā. Un līdz mūsdienām šī svilpošanas valoda ir saglabājusies. Starp citu, svilpošanas valoda ir iekļauta UNESCO sarakstā. Un tā tāda unikāla lieta šeit, Lagomērā, citās salās nesvilpo, tikai šajā salā. Un mūsdienās viņi prot izsvilpot vārdus dažādās valodās. Tad šī jau ir nākamā pilsēta, Agulo saucās. Jūs sēžaties, jums visu atnesīs zupiņa, no tā kartupeļa ņāme, jā, biez zupa, tad būs otrais ēdiens, būs saldējums, vīns, Rodi uzmanīgi ar vīnu, tas ir jaunais vīns, viegli dzerās, bet ātri iedarbojās. Īsti latviešu ēdienas, vistiņa ar īsiem un dārgumiem. Otrajā ēdienā rīsiņš ar vistu. Un pat Rodi sēd. Vai ne, Rodi? Pat tu ēdi. Garšo? Kā jau Ivars teica, mēs arī paēdām pusdienas uz salas. Un interesanti bija, ka mēs ēdām pusdienas kopā ar autobusa turistiem. Mēs parasti, mēs nekad, man liekas, Rīvaru nesam bijuši tādās autobusu tūrēs. Un es nezināju, kā notiek tās ēšanas, kad tur veselu autobusu ieved kafejnīcā, kā viņi tur ēd, kā tur tas viss notiek. Bet šodien mēs to sapratām. Bija uzklāti jau galdi, katram bija pudele vīna un ūdens. Un mēs arī, protams, kā jau skopja latvieši, tas vīns arī bija augsts. Un tādā karstā laikā izdzērām divu... Ne kripatiņu pat nesajūtu, kad iešauju pa grādiem nekas, bet tiešām bija tā patīkami padzerties. Okay, he is coming. He's a specialist. He's one of the best. Specialist. Good afternoon. Good afternoon. Welcome to La Gomera. Now we're going to do it in German. Guten Tag. Willkommen auf Gomera. Una botella de vino tinto. ¿Ok? Una botella de agua mineral. Bottle of mineral water. Lai turistiem būtu jautrāk, vadītājs no viena viesa paņem telefonu un noslēp to pie mums zem galdauta, un no citas personas paņem brilles un arī tās noslēp. Un tad svilpotājiem uzdevums ir izsvilpot šo priekšmetu atrašanās vietu, tā, lai cits cilvēks to atrastu.
Viena pudele ūdens. Viena pudele. Sarkana vīna. Paldies! ¿Cómo es el nombre de ella? Lotte. Rodrigo. Dzirdi? Pasaka tu arī. Muchas gracias. Šo svilpošanu Lagamēras salā kopš 1999. gada ir iekļāvuši skolas mācību programmā, un šī skaitās vienīgā svilpošanas valoda pasaulē, kuru saprot aptuveni 22,000 cilvēku. Ar 4 līdzskaņiem un 2 patskaņiem svilpotājs spēja formulēt frāzes un vārdus spāņu valodā vai arī kādā citā valodā. Ja mūsu skolās bērni saņem aizrādījumus par svilpošanu, tad Lagamēras salas skolas bērni saņem labāku atzīmi – tas, kurš skaļāk māks svilpot.